Re! Viss ēters ir te! 1987. Gads. Tas ir pārkārtošanās jeb perestroikas laiks, kad pie lasītājiem nonāk žurnāls Avots. Tā redaktors Aivars Kļavis redakcijā pulcina jaunus un talantīgus autors, kuri ļaujas vārdu un domas brīvībai padarot Avotu arī par vienu no atmodas laika simboliem. Mēs darījām vairāk nekā drīkstēja pat domāt, vai domāt, ka varētu uzdrīkstēties. Jā. Mēs to uzdrīkstējamies reāli. Šobrīd apgādes zvaigzne ABC ir laidis klajā Aivara Kļavja grāmatu Avota laiks, ar kuras palīdzību lasītājam ir iespēja doties vairāk nekā 30 gadus senā vēsturē. Avots šeit nav ne tū galvenais, te ir daudz par cenzūru, daudz par rakstnieku savienību, daudz par to mūsu domāšanu tajā laikā un kā tā mainījās. Par šo laiku caur Avotu, tā es varētu teikt. Avots publicē jauno rakstnieku darbus, Spaceres aizliegto autoru tulkojums un trīmdes literatūru. Tie ir atklāti un filozofiski raksti par vēsturi un iekārtas kritika. Šādas publikācijas ir nepieņemamas drošības dienestiem, un tomēr žurnāls turpina iznākt. Nebaidās tikai idioti, ja? Nē, nu skaidrs, ka baidījos, nu kas es, es neesmu plānprātīgs. Un vēl bija ļoti grūti, vēl kas bija grūti, nu, tas mans lielākais, varbūt tas veikums, kas ir tas, ka es savācu šo redakciju tieši šādā sastāvā, kāda tā bija. Un tie bija cilvēki, kas nebija strādājuši un nebija žurnālistikā pieredzējuši un nebija presē strādājuši. Un tad, kad mēs sākām to Avotu taisīt, nu viņiem par katru cenu gribējās skriet ar pieru sienu. Un man kā redaktoram tas bija tas grūtākais. Ja teikt, ka mīļie, tā galva mums vēl noderēs. Nu, lauzīsim to sienu savādāk. Ja. Grāmatā autors ir apkopojis savas un bijušo kolēģu atmiņas, fotoliecības un, iezīmējot laikmetu, citē arī citus tā laika izdevumus un dokumentus. Žanriski grāmata būtu definējama kā dokumentālā proza un ir domāta plašam lasītāju lokam. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.